Arvien vairāk redzu un dzirdu, ka pedagogs sūdzas, ka ir ļoti grūti salasīt savu audzēkņu rokrakstus. Kādā no sociālo tīklu vietnēm es pat veicu mini aptauju un apjautājos, cik svarīgi ir rakstīt ar roku. Mēs taču tik daudz rakstām telefonos, datoros, varbūt nav nemaz ko iespringt. Ļoti daudz aptaujātie atbildēja, ka ir jāraksta ar roku un ka tas ir ļoti svarīgi. Tad es veicu pētījumu, es iztaujāju speciālistus, lasīju literatūru, apkopoju savu pieredzi darbā ar bērniem un aicinu tevi uz tiešsaistes meistarklasi Raksti ar roku, raksti ar prieku, kuras tev piedāvāšu 20 idejas, kā veicināt rakstīt prasmi un rakstīt prieku bērnos vecumā no 6 līdz 12 gadiem. Meistarklase notiks trešdien, 15. janvārī, 2019. Tiešsaistē būs pieejams arī ieraksts. Mani sauc Evelīna Sproģe, esmu 4 bērnu vecumā no 9 līdz 16. Mama, esmu Evelīnas virtuālās skolas izveidotāja, Montessori pedagogs un ar lielāko prieku tikšos ar tevi meistarklasē.